Cienījamie pasažieri, izmantojot dzelzceļa transportu un atrodoties dzelzceļa tuvumā, esiet uzmanīgi. Ievērojiet braukšanas un personīgās drošības noteikumus. Sargiet sevi un citus pasažierus no nelaimes gadījumiem. Nešķērsojiet sliedes neatļautās vietās. Neskrieniet pāri sliežu ceļiem, ja tuvojas vilciens. Neaizmirstiet, ka vilcienu uzreiz nevar apturēt. Vilcienā aizliegts pārvadāt viegli uzliesmojošas vielas un sprākstvielas. Aizliegt traucēt citus pasažierus, piegružot vagonu un smēķēt tajā, traucēt vagonu automātisko durvju atvēršanu vai aizvēršanu. Vivī jums novēl laimīgu ceļu. Vilciens brauc līdz stacijai Daugavpils. Nākamā pietura Jāņa vārti. Cienījamie pasažieri, izmantojot dzelzceļa transportu un atrodoties dzelzceļa tuvumā, esiet uzmanīgi. Ievērojiet braukšanas un personīgās drošības noteikumus. Sargiet sevi un citus pasažierus no nelaimes gadījumiem. Nešķērsojiet sliedes neatļautās vietās. Neskrieniet pāri sliežu ceļiem, ja tuvojas vilciens. Neaizmirstiet, ka vilcienu uzreiz nevar apturēt. Vilcienā aizliegts pārvadāt viegli uzliesmojošas vielas un sprākstvielas. Aizliegt traucēt citus pasažierus, piegružot vagonu un smēķēt tajā, traucēt vagonu automātisko durvju atvēršanu vai aizvēršanu. Vivī jums novēl laimīgu ceļu. Vilciens brauc līdz stacijai Daugavpils. Nākamā pietura Jāņa vārti. Jāņa vārti. Nākamā pietura Salaspils. Salaspils. Nākamā pietura Ogre. Ogre. Nākamā pietura Lielvārde. Lielvārde. Nākamā pietura Jumprava. Jumprava. Nākamā pietura Skrīveri. Skrīveri. Nākamā pietura Aizkraukle. Aizkraukle. Nākamā pietura Koknese. Koknese. Nākamā pietura Alotene. Pieturā Alotene. Izkāpšana tikai no pirmajiem diviem vagoniem. Alotene. Pieturā Alotene. Izkāpšana tikai no pirmajiem diviem vagoniem. Nākamā pietura Pļaviņas. Pļaviņas. Nākamā pietura Krustpils. Krustpils. Nākamā pietura Trepe. Trepe. Nākamā pietura Līvāni. Līvāni. Nākamā pietura Jersika. Jersika. Nākamā pietura Nīdzgale. Nīdzgale. Nākamā pietura Vabole. Vabole. Nākamā pietura Līksna. Līksna. Nākamā pietura Daugavpils. Gala stacija Daugavpils. Paldies, ka izvēlaties Vivī. Priecāsimies tikties atkal. Neaizmirstiet vagonos savas personīgās mantas.